ne, tā. Jo. Tad tu kas par viņu ies tagad? Bet tajā mēs tā būtu. Makšķerēs, kamēr mēs dzīvēt. Jā, būs tev pakalpā. Parīt, es tev mestīšu to oli. Bet tu tas, bet tu spēlē tikai parasti uz otru pusi. Jā. Tad tu nav celis solis, jā. Tā, labi. Man ļoti, ļoti liels prieks jūs visu šeit redzēt. Jūs esat nonākuši Grigaļos, bet tajos Grigaļos, kas ir Kazdaņas pagastā, jo tepat netālu pārpa mežu ir vēl viena Grigaļa. Iespējams, ka tur arī kāds ir šobrīd. Iespējams, pilnīgi iespējams. Varbūt tik pat daudz. Pie mums ir atbraucis tad Kārls ar savu komandu. Paldies viņiem, ka izvēlējās arī tā kā piestāt šeit pie mums. Šonakt viņi gulēs siena zārdos, arī no rīta dzirdēsim atsauksmes, kā tad ir gan ar odiem, gan arī ar visādiem citādiem kukaiņiem, vilkiem un suņiem. Jā, bet šovakar baudīsim. Teiksim viņiem paldies jau tagad sākumā un vēl pēc tam beigās. Un jā, paldies, Kārli, kad atbraucāt pie jums. Pie mums. Pie jums, pie mums. Vai ne? Pie mums. Lai jums foršu vakars. Labvakar. Labvakar. Kā jums iet? Slapīne. Kas jums bija prātā, ka nu liepas līst, kāpēc jūs braucāt? Nelīgi. Nelīgi. Diena bija brīnišķīga. Labi, patvērumu uzdziedam un tad padomāšu, kur runāt. Patvērumu. Vārdi man nestāstā neko, varbūt labāk to ir dzīvo. Patvēru, varbūt labāk tos ir dzīvo. Man vajag to, ko dodu. Man vajag to, ko te. Man vajag man vajag to, ko te. Tavi vārdi man nestāstā neko, varbūt labāk to ir dzīvo. Man vajag to, ko dodu. Man vajag to, ko te. Man vajag to, ko dodu. Man vajag to, ko te. Tās puses un aizmet, mēs viņus nedirdam. Nē, nu, te priešā ir diezgan daudz brīvas vietas. Vēl var nākt, droši arī tuvāk. Nu, tie, kas tur ir pavisam tālu un nedirdēs, jo
ceļš tiekas mašīnā. Tu kurš? Vakar man vēl bija spēks bļauts. Šodien vairs nav. Ja jums šķiet, ka kaut kas pēc ceptas gaļas smažo, tad iesam mēs. Šodien bija diezgan karsti. Un vakar bija karsti, bet šodien bija pavisam karsti. Ko tu dari? Es arī to. Kaut kādu savu faktu? Kaut kādu koncertu tev? Nu, tu runā, runā. Runā, Marija, būs tā. Velo mūzika, tas ir pirms 9 gadiem aizsācies pasākums, kurā mēs saliekam ģitārus vai ko nu kurš uz velosipēdiem, braucam un mainam mūziku pret naktsmājām. Un tieši šitāds arī izskatās. Māris bija pirmajā gadā. Kur bija pirmajā gadā? Kaspars bija pirmajā gadā. Viņi nav nobraukuši visu. Kaspars izlaida vienu braucienu, Māris vispār halpūrē. Un pa pārējiem citreiz. Bet tajos braucienos mēs paša pirmā brauciena mums brauc līdz kādu dziesmu, kuru tad arī nodziedāsim. Tā ir velo mūzikas himna. Neoficiālā. Bet nav jāceļās kājās. Čukstiem veš, ko aku lapas stāstu sierunā. Ar nopūt ūdens atvērtām smūžām cauri plus. Tās piedzimšanu var saskatīt. Tik lusums izlaist no rokām bez skaņas zemē krīt. Tu runā, runā, tu runā, lai lusums mūs neatrod. Tu runā, runā, tu centies mani apvārdu. Kādras, kas paspētu ceļus mani stāstīt. Ceļus, kas klusumā visi saplūst vienu vien. Tu klusē, klusē, tu klusē, lai skaņas mūs neatrod. Tu klusē, klusē, pat necenties mani apvārdu. Klusē, lai skaņas mūs neatrod. Klusē, klusē, pat necenties mani apvārdu. Mūziku kopā pa Latviju nobraukt jau būs jau vairāk, nu kādi 4700 km ar velosipēdiem. Viskaut kur. Pa Malēniju, pa Vidzemi, pa Latgali, pa Sēliju, pa Kurzemi, pa Leišmalīti. Un tā, ka tas sākās, nelikās, ka tas tā ilgi vilksies, jo pēc pirmā brauciena es biju tik noguris, ka pateicu, ka nu nē, vai pietiek. Paldies,
nevajag. Bet parasti pienāk Ziemassvētki, apmēram tas laiks, kad mēs sākam sarakstīties un vienkārši plānot nākamo gadu, jo nav velomūzikas, nav vasaras. Bet, lai velomūzika notiktu, ir vajadzīgs kāds, kurš ir gatavs mainīt mūziku pret naktsmājām. Jo mēs jau neko nemaksājam. Teiksim, es nezinu, jums prasīja biļetes kaut kāds? Es jau nezinu, mēs tiešām nezinu, var mazums potnieks, tur galā ir uzlīdzis kaut kādu cilvēku, kurš tad... Baigi nesmējās, man liekas, kurš paprasīja. Jūs teži visi samaksājuši. Un es saprotu, pa ko es runāju. Un tad ir tādi dulie cilvēki, kā podnieku ģimene. Un es, man liekas, es pat nezinu, man liekas, ka baiba man pati uzrakstīja, vai mēs negribam te braukt. Jo es šajā vietā esmu bijis, tad, kad te bija kukurūza lauks, tad es dziedāju kukurūza laukā. Bija tāds kukurūza laukā koncerts, un es ar lielāko prieku, jā, šeit es gribu atgriezties, un te ir forši. Te ir kāds, vietējie, te taču ir, vai ne? Tādi, jā. Mēs bijām kukurūza laukā. Man, es tiešām slikti atceros cilvēkus. Un tā ir gandrīz visur. Ir kāds, kurš ir gatavs mūs uzņemt, un šogad tāpat Pēteris Airītēs un pirms tam Indānos. Tāpat nākamajās naktīs mēs braucam pie tiem, kas ir mieru ielaist savā sētā. Cilvēkus, svešus, visi taču nepazīst podnieku, ne? Ir kāds, kurš tai pirmo reizi? Ir, vai ne? Un vispār šī puse ir skaista. Jo vakar mēs braucām no Indāniem uz, tas ir tur no Kukšām, no Kandavas puses, uz Airītu, uz Skrundas pusi, un tur bija tādi, mēs viņus saucam par Akštura pārbaudes ceļi. Ar trepi, diezgan tādi lēzeni kalni, tā, ka kamēr tiek līdz galam ir diezgan beigts. Un rokas Karīnai, teiksim, kāpēc viņi spēlē to mandolīnu tā, jo dienu, un pēc tam jau nevar vairāk, citādāk nesanāk. O, šodien ceļi jau bija pilnīgi citādāk. Mēs braucām no Airītēm caur Skrundu, citādāk netiek pāri Ventai, pa dzelzceļa tiltu pāri, un aizbraucām uz Lēnām. Lēnām arī braucām, bez šmaukšanās. Un tad pa taisno uz Dzeldu cauri, tur nav ceļa, bet jūs arī varat mēģināt. Tagad tur ir iemīta tāda taka, tur var mēģināt atrast kur. Un tad šurp, gan tur pie Embūtes puses tie kalni, un tur ir tas viens kalns, kas zina no Embūtes krusta, tur pie Dzeldām, kur nāk, tur tas viens kalns ir foršs, aizbrauciet ar ičukiem, kas brauc. Kā trīs reizes paņemiet, lejā augšā. Būs izskatīsieties apmēram šitā. Un te tāpat, un vienkārši ir forši. Forši kaut kur iebraukt, un tas trakākais, ka ir tie cilvēki, kas laižas savās sētās. Jo es savā mājā, toču nē. Jo? Mans tēvs ir no Vidzemes. Tur nelaiž. Tur mans tēvs no Kārķiem. Un zinat Kārķis, taču visi, ne? Jā. Tiem, kas nezina, tas ir blakus Dakštiem. Un tie ziemeļvidzemnieki tādi atturīgi ļaudis. Jo tiešām, lai tiktu virtuvē pie ziemeļvidzemnieka, tevi jābūt savējiem. Un tad man bija tajos braucienos vienmēr tas brīnums, ka Latgalē, tu jūs ieeji sētā, tev uzreiz virtuvē, visu riteni ierauj. Man slikās, kāpēc jūs to darat? Un vēl dod ēst. Starp citu, ka brauksiet uz Latgali, uzmanieties, tur pats saldais ir ar gaļu. Vai. Labi, mans tēvs ir no Kārķiem, un Kārķos cilvēki ir runā arī nepareizi, tāpat kā jūs, tikai citādāk nepareizi. Manam tēvam bērnībā bija ēmurs un neglis. Šitādā laikā zibins spēr. Tas viņam spēr vēl joprojām. To viņš neizmācies, nav izmācies pa visu mūžu vēl joprojām. Kāds cita gara? Uz leju bija. Tas bija zemais variants. Pareizi. Ja? Tik daudz akmeņu,
ka pilei nepietiek. Es cēlīšu istabinu. Es nocētu simtu koku, bet pilei nepietiek. Es cēlīšu istabinu, kas zivins par brengim koki, kas nespēr istabinā, ka vēš būš mežam pār, silts mums istabinā. Daug prieka, bet smieklim nepietī. Nāc pie manīm istabīnā. Mani tik daug vādu, bet stāstim nepietī, kad tu ir manā istabīnā. Kas ir viens par brengim koki, tas nespēr istabīnā. Ka vēš būš mežam pāri, silts mums istabinā. Man ir tik daudz duka, bet visim nepietik. Man pietik istabīnai. Man ir tik daudz sapiņu, ka tevis nepietiek, ka tu atstāši istabīnu. Kas zivins par brengim koki, tas nespēr istabīnā. Ka vēš būš mežam pāri, silts mums istabīnā. Piesiec pēc zemes, man liekas, tevs mīs tīpēc. Nevar. Nu, vēl ir tāds variants, ka mēs visi ejam uz to pusi. Bet te ne, es tam liekas. Hm? Atnesīs. O, atnesīs, nu jā. Podniekam pateic, podnieks izdarīt. Es neķinu. Tur vajag savāk kaut ko apsikt pārējo, kas tur paliek. Karīnai apnīk. Jā, es braucu māju. Tā kā brauc uz Kurzem, tā kā jādomā, kā no tiem kurzemniekiem ir citi. Tā jādomā, ka ar tiem tāpēc es drošības pēc paņēmu līdz Maiju, kas ir pa pusē kurzemniec, Māri, kas ir pa pusē kurzemniecs. To nav? Nav. Višā nav. Un Karina, kas ir ikpī kurzemniecs. Un patiesībā jau pusi no manis arī no Kurzemes. Man mammi no Vanzemes. Nāk glābt un operāciju. Dievs. Nē, visiem nav tur jāspriem. Bet ticiet vai nē, mēs šodien būtu gribējuši salīt. Padien. Padien. Nu vairs. Bet... Un vispār mēs to lietu drusku pasūtījām sadā, ka mēs tā ātrāk spēlējam no mums putē. Rind, višvāc, viss, ko do. Beidzot vaļa. Es garām iešā, jā? Atkal? Es vairs nedomāju. Lūku vēl jānos viņam. Jā. Bet spēlēs? Jā. Rind, višvāc, viss, ko do. Beidzot vaļa, viss, ko do.
laušis tāds lot. Rin, rin, burtviš liek pe burt, raugas va burt, mans īstu gan burt. Rin, viš vācis, ko dot, neicot vaļīgas dot, un vēl laušis tāds lot. Rin, rin, burtviš liek pe burt, un raugas va burt, mans īstu gan burt. Deg un taisis projekt, un vārdi, kas krāšas ir no viskas ir dod. Lai klopē pēc pūturēm, lai atron sev rūt, lai apsies un ausies, lai žiekš, ka tu. Deg un taisis projekt, un vārdi, kas krāšas ir no viskas ir dod. Lai klopē pēc pūturēm, lai atron sev rūt, lai apsies un ausies, Rindviš vārds visko dod, beidzot vaļīvis dod, un vēl augšas tāds lūd, Rindviš liek bebūt. Apsekties, nu nācies tev ar stāvēt aizmugurē priekšā nenopiet. Nu nav ko liedēties, kam nav ar ko apsekties. Nāku bariņā! Dziedāt neliks. Aha, samānījos. Bet tūliņ jau beigsies, nesīs to telt prom. Es domāju, ka naktī būs cauri šitais. Jā. Atsiskaņos? Ā, zikoks samēnamies vietā, ne? Tu, uzdzēt. Viņš iepazīstinās pats ar sevi. Čau! A, ko tu man ķūna? Tu man vajadzēji, tu ķūna vēl kaut kur atstāt. Nē. Labi. Mani sauc Kaspars Zvīguls. Tas nevienam neko neizsaka. Bet es esmu pārliecināts, izņemot tos mazos cilvēkus, kas ir dzimuši 3 gadus atpakaļ, kad visi jūs mani pazīstat, jūs mani zinat. Jo pat pirmā reklāma, ko es ierakstīju, nu un vēl mūzikā tas man jāizstāst vienmēr, pirmā reklāma, ko es ierakstīju studijā, un ļoti, ļoti daudzus gadus gāju visos mēdījos, beidzot, Artis Robežnieks, jā, pareizi pateicu? Jā. Artis Robežnieks ir pārņēmis šo stafeti, un tagad viņš šo ir ierunājis, bet vispār tā ir mana balss. Un tā skan šādi. Prostamol uno. Esi pārliecināts vīrietis. Tas esmu es. Tas bija es. Jā. Un tāpēc man daudz vienmēr ir ko teikt, es varu ilgi un garu runāt, bet
Nav ko dziedās to dziesmu. Man tā liekas, šitam laikam būs piemērot. Es māku tikai vienu dziesmu no sākuma līdz beigām, jo es tā kā visi latvieši māku tikai piedziedājumus visām dziesmām. Bet vienu es māku no sākuma līdz beigām un nelatviski. Bet visi viņu zina. Arī lietu ļoti labi strādā, tā kā... Es jūs priekšā krīt ceļos un gribu jums vienu dziesmu nodziedāt. Pa visiem šitiem te draugiem, kas man aizmugurē. Es atļaušos pateikt, ka viņš tā var izdarīt, jo viņš brauca mašīnu šogad. Ничего на свете лучше нет, чем родить друзьям по белу свету. Тем, кто в грузах нет страшных тревоги, там любые дороги, дороги. Там любые дороги, дороги. Mēs jau tagad, mums ir labi. Mēs rauks vaļā. Tas melnais čirkainais, tas arī brauc līdzi šogad. Tiešām, mašīnā. Bet patiesībā, nu, tā dziesma, kas tikko skanēja, un tas, kā viņš uzvedās, jums šķiet, ka tāda ir, nu, ka tā viņi tur brauc. Tā lustīgi un tā viņi tā priecīgi brauc. Nē, nu lejā no tā kalna, jā, bet tā kā jātiek augšā, nu nav tā. Tur dzied bēdīgas dziesmas pašā pie sevišķi dungo kaut ko, gula meitīna vai kaut ko tādu, nu, tad tu saprati, nu, ka gals jau arī ir kaut kur visiem. A jūs dzirdat kaut ko es par? Jā.
Redz, tu kaut kāds apmēram līdz otrajai rindai, nedīmā, lai patīvēt. Jā, jā. Oi! Neizdomāju, ne? Ko dzirdētu? Jā. Lūpnes. Patiesībā mēs skanām apmēram šādā ātrumā. Šī tāds ir. Šonakt palikšu no modā, jo redzēt vēlos sēdes, kā upes spēj izmainīt pašas savas kulmes. Kulmes. Šonakt kalnā rāpšos, lai vieglāk ieraudzīt būt, cik maz gan upei ir jāmainās uz citu jūru, lai plūstu. Šonakt palikšu nova modā, tavai mugurai būšu, lai pietiek ar to, ka nova modā es tavu mugu lūdzu, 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 lūdzu. Mums ir, mums tāda izteikti līdztiesība visu tajā, ka mēs braucam, nu mēs, cik smagi brauc vīri, tik smagi brauc arī meitenes. Šodien pie, tajā, kur ir tā zīme, iebraukšanas zīme, lēnas. Mēs uztaisījām bildi visām meitenēm, lēnas. Jā. Bet tad nofotografējām no otras puses, ka nē, ka beidzās, nav lēnas. Viņas tiešām nav lēnas, viņas var uzmīt tur pat, kur mēs, nu, kur viņš. Ā, nē. Viņš? Nē, arī nē. Ar vārdu sakot, viņas, tas ir apbrīnojumi, ko meitenes var pamīties. Jo, nu, pa džekiem skaidrs, viņa ātri aizbrauc un galā. Bet meitenes mierīgā garā, pabrauc garām tiem džekiem, kas tur elso un tiek pat reizēm tālāk nekā to puiši. Bet, un tieši tāpēc mēs vēršamies pie meitenes, pie kurzemnieces. Tā var patrīt galā. Jā. Mēs čubinām, mēs neminam. Mēs čubinām tā, lai vēl, kā sakot, smukums ir. Lūpes var uzkrāsot nevis. Es esmu Karīna, es esmu no Liepājas, es esmu patriotiskā liepājniece. Nu, braucu velo muzikā 4. Reizi, 1 gadu izlaidu. Lūk. Un es sāku braukt tāpēc, ka es nevarēju kāpt kalnos, un man kalni bija kaut kas, kaut kas tāds, kas ir skaistāks par visu pasaulē, un kas tevī vienkārši uztaisa tīru, izvirstē ar pirsti, un es nevarēju, jo man sāpēja celis, un tad man atkurs krustups, kas pie mums pievienosies, tā ka brauciet arī uz pārējiem koncertiem, viņš tur būs arī. Un viņš teica, zini, bet velo mūzika iztīra,
iekšs vēl labāk. Es kā tad? Un tad es pirmajā gadā arī tā atrāvos vienkārši pa starbo, jo mums bija riktīgi karsts laiks. Un man, atšķībā no šogad. Un es pirmo reizi riteņoju pa mežiem, nu pareizāk sakot, par to, kur kādreiz ceļš bija, bet nav vairāk. Un es biju iekrambējusies ritenī tā, ka man liekas, viņš bija pieaudzis pie manis, ko mēs tāpat riteni vajadzēja ņemt nost. Un nevarēja beigt galā paspēlēt. Bet jā, tur jau ir vēl tā lieta, ka nu, viņš piekrīt, ka es braucu. Es pat nezinu, kāpēc. Bet, nu, es arī nē. Jā, jo, nu, bet lai es, kā sakot, nu, tā kā pa daudz neizlektu, un pa daudz tur, kā sakot, ar pupiem pa priekšu neiet, nu, kā kurzemietis saka, ar pupiem pa priekšu neiet, tad viņš man katreiz dod jaunu instrumentu spēlēt. Un pateicoties Kārlim Brazākam, es tagad, nu, var teikt, ka māku spēlēt ukuleli, un tā kā Zvīgulis paņēma ukuleli, tad es arī māku spēlēt mandolīnu. Nu tā, bet tagad es dziedāšu, un es dziedāšu kurzemnieces dziesmu, nu, no Nīcas puses, no Rucās, no Nīcas puses. Nu, tas jau tur pat Liepāja, tur visi nīcenietis un rucevnietis sabrauc. Tie, kas zina, dzied līdzi, nu, kurzemnieku dziesmu. Bet vispār dzied visu līdzi, jo tāpēc, ka, nu, jautra dziesma mums tiek līdzi gal galā. Otrakārt viegli, jo atkārtojās. Marējie meiteņi arī dziedās līdzi. Es deju uz tonā. Oh, jā. Man nav lietas. Maļa, maļa, abalāna, pieci zelta abolāna. Maļa, maļa, abalāna, pieci zelta abolāna. Pieci zelta, pieci zelta Es ticu, ka mēs izskatāmies drusku nesakarīgi. Es zinu, ka jūs, nu, jūs taču katrs brauc, mēs esam, jā. Jūs taču arī katrs kaut kā pie, nu, atbraucāt ar kaut kādu droši vienu sajūtu, domu, nu, kas te būs, nu, kam te vajadzētu notikt. Mums nav nejauksmes, ko jūs domājāt. Un mēs nevaram izdarīt to, ko jūs domājāt. Mēs varam būt tikai tādi, kā mēs esam, un tas ir tas, kas man velo mūzikās ir uzrunājis visvairāk. Tā miešanās un skaistās vietas, tas, protams, ir brīnišķīgi, bet tā, ka tu nonāc, noguris, noguris, pie cilvēkiem, tu vairs nevari pamelot. Tu vairs nevari pateikt to, ko tu negribi, nu, kaut ko sadomāt. Un tas tagad ir tas, ko jūs redzat. Mēs vienkārši dziedam to, kas, to ko sagribās tajā brīdī. Un kā nu sanāk, tā sanāk. Ko mēs padziedam?
Ko tu esi atšķiris? Kur es ar šeikeri? Ah, šeikeri? Tev saskrāpēju. Nu, labi. Uzdziedās. Pa kā daug? Viņš ir šeit. Pa kā? Šitais? Saskrāpēdu stiklu, tavi pirksti mani meklē, tu klusē manas domas, ja es ļaujos. Caur stikliem pievirušā, Smilgām tavi soļi, panāk manas domas, ja es ļaujos. Stikla pērles zemē, sašķīst miljons lauskās, tu raudi manas domas, ja es Saskrāpēdu stiklu, tavi pirksti mani atro, tu lasi manas domas, lūdzu nesagriezies, lūdzu nesagriezies, ah, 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 lūdzu nesagriezies, lūdzu nesagriezies. Jums gāja tajā, nu, tos trīs mēnešus, kamēr nevarēja iet ārā no mājas un satikties. Ne, bet es jau vakar sapratu, ka ne jau īstā vieta, kur to prasīt. Kurš Kurzemē klausa, ko viņam saka? Viņš jau grib iet ārā, viņš iet ārā. Viņam vajag iet un viņš iet. Nav tā kā tas vidzemnieks sēž mājā un teic, neiet, tad neiet. Un vidzemnieks arī, kā es jau teicu, viņš jau ir priecīgs tagad, ka var iet atkal tos 5 metrus, nav tie divi vairs jāmocās. Bet patiesībā kaut kas forši tajā laikā bija. Nu, es teiksim, ar ģimeni iepazinos normāli savu. Tā, nu, diezgan daudz sanāca pabūt kopā. Suni arī iepazina. Kaķis gan aizgāja no mājām. Viņš to spriedzi netur. Es ceru, ka jums arī gāja labi. Nu, labāk nekā manam kaķim. Man kaut kas jādzirdz, ja? Nē, es varu izstāstīt. Es vienu dienu biju aizbraucis pie Kārļa ciemos, satiku kaķi. Viņš mani uzrunāja ar skatienu un ņem mani līdzi. Viņš reāli negāja mājā, pagalmā gulēja. Jā, viņš nenāk mājā. Bet nekas beigsies atkal šeit, kaut kas sāksies cits. O, vai. Bet vispār jau ir forši. Man patīk būt mājās un... Man, es tajā laikā jau biju nolīdz dzitāru stūrī, man likās, priekš kam. Un arī tiešām mēs to velo mūziku mēs jau atcēlām, varbūt, ka jūs pamanījāt. Mēs viņu tā kā uzsākām un sarunājām tās nakts mājas, un tad es visiem piezvanīju, teicu, nu, nedrīkst, nu, vidzemnieks tomēr.
un atcēlām. Un pagaidz laiks un sāk izskatīties, ka kaut kā jau mēs satikties drīkstam. Un ne jau es pirmais, bet gan Baiba podniec, gan Pēteris no Ērītēm sāk man rakstīt. O, vai to nevar braukt? Un es sajūtos tā neērti. Nu, tad es ierakstīju mūsu kopējā sarakstē, paprasīju, nu, vai ir kāds, kurš gribētu braukt. Es biju tagad izdomājis, ka es varētu izrauties no mājām, viens pats pabraukāties pie cilvēkiem padziedāt. Nē, neko viņi ir. Viņi arī gribēja. Bet nav jau tā, ka tikai tie, kas mēs te esam, braucam braucienā, brauc līdzi gan Baibiņa, kas skatās karti. Nu, lai mēs neaizbraucam kaut kur galīgi. Auzās, Baibiņa, jā, vakar, kas tas bija pa lauku. Mēs bijām Auzās vakar. Arī. Šodien vairāk kviešos. Ja, ja kādam no jums ir radi tur Dzeldes pusē, vai drīzāk Lēnas pusē, un prasa, nezinu, kurš mudaks izbraukāja man kviešas. Sakat, ka nē. Sakat, ka nezinu. Nē, mēs, bet mēs pa tehniskos liedi, mēs neko slikt nedarījām. O, tā. Bet ar vārdu sakot, šī diena, tāpat kā daudzas citas, mūs aizved uz vietām, kurās ir nekārši forši. Es nezinu, vai jums tur salījušiem ir forši, bet mums tagad ir forši. Un tās mīļākās vietas. Katram no mums kaut kur, un tad tie velomūzikas vakari parasti ir tādi, ka tā ir tā mīļākā vieta, tajā brīdī. Šobrīd tā ir mūsu mīļākā vieta. Gan Baibiņai karti, gan Ancei, kam ir viss līdzi, bet es zinu vienu lietu, kas viņai nav līdzi. Irmēties ir cilvēks mazs, melns un maziņš saucās. Viņa brauca mums kopā. Un pagāju, kad piebrauc robežu sargu un prasa, vai neesi redzējuši kaut ko aizdomīgi? Nē, mazu melni. Nē, bija brauc, esot seši un viens melns. Jā. Mēs neatcināmies. Bet, iedomājieties, nu saplīst riepa. Vai kādam ir pārēja no sporta ventīļa uz auto ventīļa? Ance ir. Vai kādam, nu kaut kas notiek, vai kādam ir plāksteris? Protams, Ance ir plāksteris. Kas tur vēl bija tāds dīvainas lietas, kas pēc uzirdās? Ērķa pinceta bija Anna. Nu labi, Nancei arī bija, viņa vienkārši nepaspēja izvilkt. Bet ir viena lieta, elastīgā saita viņai nav. Un to es zinu. Kristīne brauc līdz. Kristīne mana sieva, kas sataisīja vienmēr visus noformējumus, visas bildes un visu kaut ko mums. Brauc līdzi. Inese brauc līdzi. Un brauc līdzi. Pa Inesi mēs vēlāk parunāsim. Jā, reku, no Jaunzēlandes. Ui, mums brauc līdz no Jaunzēlandes cilvēks, nu jau. Tik tālu jau ir. Tur gan ir blakus pasaules apceļotājs, kurš bija aizbraucis ar riteni uz Jaunzēlandē. Pakaļ! Bija aizbraucis pakaļ Jaunzēlandē. Ar riču! Kam tur jābūt prātā? Viņš nerunās, neteiks neko. Ai, ar vārdu sakot par vietu. Nu tev vajadzētu. Viņa piedzimā par lapu, viņa neuzplauks kā ziet. Un kad lapa zemē kritīs, viņai nepiedzims neviet. Nešķirojot, salna prasīs, visas lapas zemē sviet. Lapa savam zaram sacīs, būtu tur vēl mazliet. Cauri ziemai pavasari, mana lapa sagaidīs. Agras saules staros izžūs, vecas lapas rāmais mīs. Thank you.
aiz kāpnes kāpšu augstu savai lapai atzīties. Ka man patīk viņas vecums, ka tas kopīgs mums mazliet ir. Kamēr kā neredzēju, ka pie lapas kāda kāds pie glauvē būdza vietu jaunai lapai vai jaunā. Un par tālu, lai satvert spētu, manā lapa zemē krīt. Viņa jūt, ka būt par vietu ir kā pie dzemdē. Ines, nāksi padziedēt? Jā. Uz trīdienas, jā. Kas? Uz trīdienas. Es pārādīšu Inesi. Nāc, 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 es iešu kāršu pārādu. Tu tur izviedu lopas. Nu, es tāk, tas ir grūzis. Labvakar. Es vienkārši iečokar, Kārli. Jā. Es vienkārši nodziedāšu to savu dziesmiņu, ko es vedu līdzi velo mūzikā, kā pateicību šīs vietas saimniekiem par nacmājām. Bet visu, ko tu gribi pastāstīt, tad man tu šokar pastāstīt tu. Vai? Nu tā, klausās. Tikai viņš var pārējās. Kuš tu? Viņš ir vegāns. Vairāk jau arī nekas nav jāzina. Paldies saimniekiem. Jā. Tā. Viši vīrs. Šamējā vīrs. Tas ir viss, jā. Tā, ko tu vēl gribēji? Kas man vēl būtu jāzina? Kas? Ar ievadziņu, jā? Jā, kuli būs, viņš saimniekiem. Tiem lauku tiem.
ka to kā var iet pagulēt. Nu, čau. Ai. Ir jādzied vēl vispār? Jā. Vēl vaļā. Nu, vēl mazliet. Ko tas šķiet? Tas, kas nav dziedāts. Nu, labi. Mēs vēl nevienu reizi neesam nodziedājuši šito. Tas šito nedod viņam. Un man atdod. Es paņemšu. Es māku šito spēlēt dažreiz. Šito? Jā. Tas ir daudz dots. Tas ir rucelu. Nav. Rucelu. Jā. Jūs dzeju lasat? Jūs pēc tam aprunājat ar kādu to, ko jūs esat izlasījuši? Un ne, īsti nesatrīt, ne? Tu izlasi vienu un to pašu dzejoli, tev viņš ir pa kaut ko vienu, tam otram cilvēkam pa kaut ko pilnīgi citu izrādās te dzejoli. Nu, Ziedonis uz to ir liels meistars. Uzrakstīt tā, ka katrs pats uzbūvē to dzejoli. To, ko tev vajag, tu izlasi. Un nu, ir jau arī cits meistars, netīvi. Jā. Dzējoli tikai sešas rindiņas. Mēs jūs ilgi nemocīsim vairāk.
Un katru reizi par kaut ko citu. Katrā vietā par kaut ko citu. Jo, nu mēs jau nemākam, mēs dziedam cilvēkiem, mēs reaģējam uz to, kādi jūs esat. Mēs reaģējam uz kalniem, kuri šodien izbraukti, uz lietutiņu, kurš mūs noskaloja. Mēs taču katrs kaut ko paņemam no tā visa, un tas mūsos kaut kas ir, un tas nu, šobrīd savīsies dziesmā sešās rindiņās. Pamēģiniet uzbūvēt sev šo dzejoli par ko. Tas ir jums šobrīd. Kas kursti, kāps debesīs, kā grib debesis, pie dūmoni. Man tur debesīs, ir viena kaina, kaina, balta ļoti. Man tur debesīs, ir viena kaina, kaina, balta ļoti. Nekā vairāk nesatīšu, kā tikai vienu roti. Man tur debesīs ir viena kaina, kaina balta ļoti. Man tur debesīs ir viena kaina, kaina balta ļoti. Man tur debesīs ir viena kaiņa, kaiņa, balta, ļoti. Mēs jau daudz ko varētu izdarīt pa vienam. Nu ir taču tā, nu viskaut ko. Bet ir lietas, kuras mēs pa vienam nekā. Nu, arī šajā vakarā bez jums tas vakars būtu citādāks. Nu, bez jebkura no jums. Bez jebkura no mums arī citādāks. Un tas, ko mēs tajā braukšanas laikā saprotam, ka mēs pa vienam nu, nekad to nedarītu. Mēs nebrīstu pa to lauku pāri meklēt to ceļu. Mēs visticamāk aizbrauktu pa īsāko ceļu vai pa kaut, nu, vai vienkārši aizbrauktu mājās. Un tāpēc, ka nu, forši, ka ir tas bars. Paši, ka ir savējie, kuriem mēs tos kilometrus minam un varam izbaudīt to, ko mēs varam paveikt tikai kopā. Un tāpat laikā rītdienai spēku mēs dabonam no jums. Nav bišķi tāds sajūta izpumpējāties. Aizbrauks mājās jutīs, kā mēs jūs izsūcām. Un tagad mēs pavisam tiešām jūs izsūksim. Podnieku ģimeni mēs jau bišķi esam iztīrījuši. Mēs noēdām viņiem, man liekas, pusgadam paipu. Izgulēsim visu sienu. Bet jūs izmantosim mazliet tagad. Mēs gribētu beigās noslēgumā nodziedāt vienu dziesmu kopā ar jums. Dziesmu mēs zinām visi. Latviešu tautas dziesmu. Katrā vietā to dzied mazliet citādāk. Latgalē to dzied latgaliski. Un tā arī brīnišķīga sajūta tur dziedāt. Tā kā es to dziedu, man pretī dzied latgaliski to pašu dziesmu. Un tā ir tāda pavisam mistiska sajūta. Kurzemē zin, ka Liepājas pusē kaut kādas citas galotnes drusku tur liek un kaut ko citādāk dzied. Mēs jau katrs tās tautas dziesmas iemācamies kā nu kurais. Kāds dzird no vecās mammas, kāds pa rādio. Es šo dziesmu iemācījos savulaik, ka man sūtīja no Jelgavas, kurā esmu dzimis un audzis, vasarā sūtīja trimdās uz Cēsīm. Un tur man tieši tikpat brīvprātīgā kārtā lika iet uz folkloru skolu dzieti. Un arī
festivālā Baltika iet kopā ar folkloru skopu. Es toreiz gāju, man likās, ka kaut tikai nebūtu neviens klases biedrs, kaut tikai nebūtu. Ja man pievilkuši tādu kaut kā, nu to ancuku un apsējuši kaut kādu virbi. Es domāju, kur mēs esam tikušies? Es festivālā Baltika spēlēju kokli otrajā klasītē. Un to dziesmas iemācījos tur, Cēsīs, un es to dziedu tā, kā es to dziedu. Un jūs dziedat tā, kā jūs dziedat. Un kas man šķiet, ar tautas dziesmu man svarīgi, ka mēs tā dziedam pa īstam. Vienalga kāda katram balss, vienalga kā, bet nevis atdziedāt dziesmu, jo mēs viņš mākam arī atdziedāt, bet izdziedāt dziesmu. Un ja jūs pamēģināsiet, jums sākumā liksies, nu priekš kam šito dziesmu tagad tāda skumīga, nu priekš kam vajadzēja. Bet aizdziediet līdz beigām un būs forši. Vēlreiz paldies jums, visiem, saimniekiem un manējiem. Pie dieviņa gari, galdi, Galdi, tur sež pat mīļamā. Pie dieviņa gari, galdi, galdi, tur sež pat mīļamā. Tur sež pat mīļamā. Mīļainītes rakstīdama, rakstīdama. Tur sež pati mīļā mana, mīļā mana. Mīļainītes rakstīdama, rakstīdama. Izrakstīja, saskaitīja, saskaitīja. Atdod Dievam rociņas, rociņas. Izrakstīja, saskaitīja, saskaitīja. Atdod Dievam rociņas, rociņas. Nu, Dieviņi, tava vaga, tava. Nu tavas ir rociņas, rociņas. Nu Dieviņi, tava vaga, tava vaga. Nu tavas ir rociņas, rociņas. Nu tavas ir rociņas, rociņas. Pašas laimes atslēdziņa, atslēdziņa. Nu tavas ir rociņas, rociņas. Pašas laimes atslēdziņa, atslēdziņa. Dieviņi kalnā kāpi, kalnā kāpi, ne no kalnā lejiņā, lejiņā. Dieviņi kalnā kāpi, kalnā kāpi, ne no kalnā lejiņā.
Paldies. Bet nebrauciet prom, mēs jau ar te būsim. Varbūt mūs tikai satuvināja un tagad jūs visus vēl vairāk mājās sasildīs. Liels, liels jums vēlreiz paldies. Es domāju, ka viņi pelnījuši vēl siltāks aplausus, vai ne? Paldies jums! Tā, nu tagad beidzot es varu uzstāt. Tā! Reiz dzīvojiet! Es jau palūk to pašu lūmu palīdzēt aiznest teltu atpakaļ. Nē, vajag, šitai ir foršs, kurš kā apakaļ. Atstāsim te? Nu jā. Suns palīdzēt.